Joprojām domā, kur studēt? Vēlies saņemt pasaulē atzītu diplomu un pieprasītu profesiju? Daugavpils Universitāte – vislielākā reģionālā augstskola Latvijā ar 100 gadu vēsturi. Izvēlies starp vairāk nekā 50 dažādu līmeņu studiju programmām – dabas, inženierzinātņu, izglītības, veselības, humanitāro un sociālo zinātņu jomā un studē bez maksas. Seko jaunumiem aizlapā dv.lv vai sociālajos tīklos. Joprojām domā, kur studēt? Nāc uz Daugavpils Universitāti!